Tevi es piesaucu, kungs, mana klints, nenovērs klusēdams no manis savu ausī, jo, ja tu klusē, tad es kļūstu līdzīgs tiem, kas grimuši kapa bedrē. Uzklausi manas skaļās lūgšanas balsi, kad es tevi piesaucu, kad es paceļu savas rokas pret tava nama visvētāko vietu. Neaizrauj mani projām līdz ar bezdieviem un ļaundariem, kuru runa gan ir laipna pret tuvāko, bet sirds pilna ļaunuma. Dotiem pēc viņu darba, pēc ļaunuma, ko tie darījuši. Pēc viņu roku darba dod viņiem, atmaksā viņiem pēc nopelnā, jo viņi neņem vērā tā kunga darbību, nec viņa roku darbu. Tāpēc viņš to satrieks un nepacels. Slavēts lai ir tas kungs, jo viņš uzklausīs manas lūgšanas balsi. Tas kungs ir mans stiprums un mans vairogs, mana sirds paļaujas uz viņu, no viņa man nāk palīdzība. Mana sirds ir līgsma ar savām dziesmām, es viņam gribu pateikties. Tas kungs ir stiprums savai tautai, sargs un palīgs tam, ko viņš svaidīs. Palīdzi savai tautai un svētī savu īpašumu, gani to un nes uz savām rokām mūžīgi.